Jā, labdien, paldies tiešām, ka uzaicinājāt, un tēmas, pa kurām man jārunā pēdējā laikā, tas tēma loks ir diezgan plašs, un patiesībā ar to, ar ko es iesākšu, ar to, tās ir tās lietas, varbūt nedaudz arī skaidrošu, kāpēc tas ir tik plašs, tad tā mana pieredze, un kāpēc es arī runāju par darba tirgu, mani pētniecības lauki ir saistīti gan vēsturi, gan ekonomika, tātad tas ir starpdisciplināri un būtībā, Ir diezgan daudz lietas, ko es esmu apzinājis, kas Latvijā pēdējos 100 gados ir noticis, un tad līdz ar to, ja mēs runājam par nodarbinātību, tas skaidrs, ka tas ir viens no būtībām virzītāju spēkiem, ja, kas ir vispār no mūsu tautsaimniecība un sabiedrībā kopumā. Un tā man lielākā pieredze ir veidojusies būtībā arī tajā grāmatā, kas ir iznākusi pagājušajā gadā, rekomendēju visiem, vairāk nekā 1000 lapaspuses gan ir, bet tas ir tāds autoru kolektīvs, kur mēs izveidojām, un lielā mērā pateicoties arī tam manam zinātniskajam darbam. Un vienkārši tūlīt atstāstīšu, pirms pāris stundām man bija jāuzstājās vienā starptautiskā pasākumā arī tepat Rīgā, un tur bija tāds panels diskusija, un tad Krišāns Kariņš, Eiroparlamenta deputāts, kas to panelu vadīja, tad viņš teica, nu redziet, cik biezas grāmatas raksta joprojām un tā, un tas man tā kā nedaudz aizskāra, tā kā nevar saprast, jā, pirmākārt viņš teica, ka vismaz 700 lapaspuses, bet ja ir pāri pa 1000, jā, nu tas ir diezgan daudz. Un tad savukārt es tā arī pateicu, ka, kāpēc mēs esam uzrakstījuši 1000 lapaspuses par Latvijas ekonomikas vēsturi, tāpēc, ka ja mēs salīdzinātu, piemēram, ar citu valstu, kaut vai Zviedrijas ekonomisko vēsturi, tur noteikti nebūtu vairāk par kaut kādiem 250-300 lapaspusēm. Un tad viens Zviedrs lec augšā un teica, nē, nav taisnība, jā, viņam arī ļoti interesanta ekonomiskā vēsture, bet tad es teicu, nu, bet cik jums ir valūtas nomainījušās 100 gados? Nu, krona, visu laiku ir krona, ja, nu, divas devalvācijas, kāds milzīgs notikums, ja, mums 12 reizes ir valūtas nomainījušās, iedomājieties, 100 gados, nu, un ir bišķīt starpība, ir pa ko vairāk rakstīt mūsu sabiedrībai, mums, protams, bija ārkārtīgi grūti tas viss un viss šīs izaicinājumi joprojām, bet tanī pašā laikā, Mums kā pētniekiem ļoti interesanti. Un kāpēc es šo piemēru minēju? Tas tāpēc, ka tas pilnīgi visās jomās, kas ir mums šie izaicinājumi ir bijuši. Un ja mēs sākam tagad jau dziļāk nedaudz tēmās, tad skaidrs, ka pēc manām domām, protams, ka viens no nodarbinātības pamata elementiem, ja mēs runājam, tad mums ir jāapskatās arī par demogrāfiju. Mums jāapskatās vienkārši statistisks jēdziens iedzīvotājs skaits konkrētā teritorijā. Un ja mēs paskatāmies, kas tad te Latvijā ir noticis, ja, tad jūs redziet, pirmā, teiksim, ja mēs tā paskatāmies, tā pirmā mūsu atklāsuma, kas mums ir, ja, ka mums šobrīd ir mazāk iedzīvotāji nekā mums bija pirms vairāk nekā 100 gadiem. Ja, nav daudz teritorijas Eiropā, kur tā ir, un tas ir gājis tā, ka pa viļņiem. Tā pirmā lieta ir skaidrs, ka tā vienmēr nav bijis, ka tikai paliek mazāk arī ir kaut kādi uzplūdi. Ja mēs salīdzinām tepat reģionu ar citām valstīm, ar kurām mums šobrīd darba, tirgu un citās lietās ir jākonkurē tiešā veidā, paskatāmies, ja, kaut vai to pašu Somiju, ja mēs paskatāmies, tad redziet tas sarkanais, ja, tad tā ir Somijas līkne, un tā zilā ir tā Latvija, vienkārši Somija pielikt klāt. Un Skandināvijas valstīs iedzīvotāju skaits 100 gados ir dubultojies. Ja? Ja mēs iet pēc līdzīgas scenārija, mums tagad būtu vismaz 4 miljoni iedzīvotāju Latvijā. Ja? Un jautājums, kas tad to ir izraisījis? Ja? Vai tur mēs paši vainīgi vai kas? Un, protams, ja es kā vēsturnieks par to runāju, tad pirmkārtām, protams, tās ir ģeopolitiskās transformācijas. Nav daudz teritorijas, kur tik ārkārtīgi daudz lietas notikušas un smagas, izaicinošas lietas kā pie mums, un būtībā gandrīz visi trakākie režīmi, kas ir Eiropas teritorijā bijuši pēdējos 100 gados, ir pasaimniekojuši arī Latvijā, ja? un to mēs arī ļoti labi redzam. Un, ja mēs paskatāmies, kas tad ir ar to demogrāfiju, nav jau tikai skaits, ir arī iedzīvotāju kvalitāte. Un viens no tiem jautājumiem, teiksim, kur es arī akcentēju, kad ļoti liela nozīme ir tiešām kvalitātei līdz ar to, lai arī nodarbinātībā mēs varam nodarbināt, lai varam sasniegt rezultātus, mums jābūt izglītotai sabiedrībai. Un te vienkārši viens piemērs, ja, kas Latvijā notika otrā pasaules kara kontekstā, tad iedzīvotāju skaitu būtībā dažos pēcgados mēs atguvām, kaut ko 12 gados apmēram tie paši 2 miljoni, kas bija tātad, pirms tātad, otrā pasaules kara sākuma. Kas tad notika? Mēs pazaudējam divas visnozīmīgākās etniskās minoritātes, kas Latvijā bija, tātad Vācbaltieši emigrēja un ebreju holokaustā tika nogalināta. Tātad milzīgs intelektuālais potenciāls, jā, teiksim, kuri varēja samērīties patiesībā arī ar latviešiem, intelektuālā teiksim, potenciāla ziņā 100 000 tika nogalināta abos okupācijas karaspēkos,
apmēram 200 tūkstoši aizbēga no Latvijas, baidoties, ka viņus skars represijas. Un taisnība, jo viņiem arī bija, jau pēc tam notikuma pēc otrā pasaules kara beigām parādīja, ka tas arī notika. Ja? Tātad, līdz ar to mēs zaudējām apmēram 500 000, tātad 1/4 daļu no iedzīvotāju skaita. Paskatāmies, ko mēs dabojam pretī, ja? Vēl milzīgas transformācijas. Pirmkārt, lielāko daļu no tā aizpilda imigrācija no citiem PSRS reģioniem, absolūti cits izglītības līmenis, cita kultūra, ja? Tātad milzīga lieta. Ja tagad patiesībā mums kaut ko pārmet un saka, ka mums ir jūtīgs attieksmes pret kaut kādiem imigrācijas procesiem, ja? Tad lai nosauc vienu Eiropas valsti, kurā 10 gadu laikā ir 25% pieaudzis uz imigrācijas rēķina iedzīvotāju skaits. Ja teiksim, kara sāku beigās 45. Gadā mums bija 1,5 miljonus, tad mums jau bija 2 miljoni dažgadu laikā. Tas viss faktiski pienāca gandrīz klāt, tikai neliels dabiskais pieaugums pienāca uz to. Un vēl viena lieta, kas, protams, ir notikusi un ko mēs vēl varam runāt, kad sākās process Latgalē, mēs tagad sakam, jā, Latgalē ir liels problēmas, jā, liels bezdarbs vispārējais. Šie procesi transformācijas sākās jau šajā padomu periodā, un jūs ticēsiet vai neticēsiet, bet uz 1990. Gadu, uz Latvijas valsts tātad atjaunošanas brīdi, Vidzemē, Rīgu ieskaitot, dzīvoja vairāk latgaliešu, kad dzimuši Latgalē nekā pašā Latgalē. Ja? Tad arī iekšējā migrācija mūsu valstī kopumā. Tā kā, nu, tie visi tie faktori, kas noteikti ir jāņem vērā. Nākamā lieta, kas ir, protams, ka neraugoties uz kādiem režīmiem, bija tā, ka mēs, protams, mainījāmies un sabiedrība modernizējās vienalga, vai tas ir totalitārs viens vai otrs režīms, un darba tirgu ienāca un jaunās profesijās ienāca, jā, nu, jauns cilvēku kategorijas, ja, piemēram, sievietes, ja, šitai bildē labi nevar redzēt, ja, viņas pietiekoši apmierinās, tas ir no 70. Gadiem, ja, tātad bilde, un tas ir, teiksim, bet tanī pašā laikā, protams, milzīgi izaicinājumi. Es vēl vienu fotogrāfiju varu smuku parādīt, es domāju, šis arī, teiksim, ne tā kā. Es domāju, ka mēs varētu teikt, ka varbūt, ka naudas atmazgāšanas problēmas mums iesākās ar veļas mašīnu ražošanu, vai ne? Jo, teiksim, angļu valodā tie vārdi ir ārkārtīgi līdzīgi, ja? Un tad es kaut kur to varu izmantot, ka tur ir tie pirmsākumi jau, ka mums jau mentāli tas bija ielikts, ja? Kaut kur iekšā, ka to mēs varam bankās darīt. Tā kā, nu, milzīgi izaicinājumi. Jautājums, vai padomju laikā tikai bija, teiksim, šis, nu, rūpniecība, to es atkal gribu pateikt, ka arī neatkarīgā Latvijā tik ražots ļoti daudz lietas, par kurām mēs esam aizmirsuši. Un Latvijā ir ražots gan automašīnas, konkurēt spējīgi radioaparāti, ja, un VF Minox fotokamera, tie piemēri no 30. Gadiem, kad pēc padomju, teiksim, šīs propagandas Latvija tika nodēvēta kā agrāra un atpalikusi valsts. Pasakiet, kurā agrāra atpalikušā valsts jūs varat atrast cilvēku resursu, kas visu šito var dabūt gatavu. Ja? Nu, protams, ka nē. Bet labi, ejam tagad tālāk, ejam arī pie mūsdienām, un kas ir tie mūsdienu lielie izaicinājumi, ja mēs skatāmies, tad skaidrs, ka tā pirmā lieta ir to, ko mēs visi kā sakam, nu, digitālais, ja, gadsimts, ja, digitālais laikmets, ja, teiksim, un tie izaicinājumi patiesībā visās jomās mums ir ļoti daudz. Un, ja mēs paskatāmies, kas tad ir tie galvenie, tad, manuprāt, kas nāk iekšā jaunās lietas un vēl vairāk mainīsies, ir tas, ka jau arvien vairāk ir tas, ka, ja jūs runājat par nodarbinātību, par darbu tirgu, jūs varat strādāt citas valsts, citā uzņēmumā, nepārvietojoties fiziski. Un tas mans būtībā ir uz nākotnes prognozes, ka šie procesi teiksim, kļūs vēl vairāk. Tad jūs būtībā varat strādāt šeit, īpaši nozars informācija tehnoloģijas programmēšana, esat šeit, bet reāli strādājat kādam citam, kaut kur citur, nepametot valsti. Tas ir viela pārdomām, ja tad ne tikai ražošana vajag attīstīt, bet arī šie dzīves apstākļi. Kas vēl ir fundamentāli patiesībā mainījies, tā pirmā lieta ir tas, ka 20. Gadsimtā informācija prasmes, visas šīs lietas bija būtībā izglītības sistēmas monopols. Un cilvēki nāca iemācīties faktus, zināšanas, jo nu, varēja lasīt kaut kur grāmatas, bet būtībā tas bija galvenais. Ja? Tā kā tāds skaists kalna virsotne, ja? Un tad faktiski tās lielais 21. Gadsimta izaicinājums, ka izglītības iestādes joprojām domā, ka tā situācija šāda ir. Bet, ja mēs paskatāmies, kāda tā situācija mums šobrīd ir, ja patiesībā ir pietiekoši daudz alternatīvas, ja? Un cilvēki to arī izmanto. Un faktiski jūs varat atrast gandrīz visu, un atšķirībā no šīm lielveikalu plauktiem jūs varat atrast gandrīz visu par velti internetā, īpaši jaunā paudze, ja viņi dabūs gatavi pilnīgi visu, ko jums vajag, vai tā ir filma, vai kas, vai tikko iznākus, vai kas, viņi atradīs, un viņi nemaksās par to, viņi internetā to dabūs. Un jūs mēģināt kaut ko pārdot un ielikt kaut kādos rāmīšos, nu neiet tas cauri. Un tā nākamā lieta, kas noteikti ir, teiksim, mūža izglītības lomas pieaugums, un ļoti daudz, un patiesībā tas, kā es uz to redzu filozofiski un tā vizualizējot, ka mēs braucam cauri, un tā mūsu prasmes, tas ir tāds groziņš, ko mēs visu laiku pildam ar kaut ko, un tas būs individuāls. Tas būs individuāls tas grozs, kurā mēs liksim visu šīs lietas.
Un tā tendence, tas tikai arvien vairāk pieaugs. Un, ja mēs paskatāmies, teiksim, kas tad ir tajās mūsdienās kopsavēlko, tiešām izglītības sistēmai nav vairāk šis monopols, ja? Pieaug pašizglītošanās loma joprojām, ja? Un ir arvien grūtāk, un to es arī kā rektors redzu jauniešiem, pārdot klasisko iepakojumu, bakalaurs, maģistrs, ja? 4 gadi, 2, arvien grūtāk. Viņš atnāk 2 gadus pamācās, iegūst prasmes, sāk strādāt, piemēram, IT nozare, un pamet augstskolu, nevis tāpēc, ka viņš ir muļķis vai nevēlka zināšanās, viņš ir viens no labākajiem, bet viņam parādās sieva, bērni, ģimene, uzņēmums, viņš saka, paldies par zināšanām, bet man tas bakalaurs nav vajadzīgs, man pietiek tagad, es strādāju. Tā kā vēl viens, protams, izaicinājums, kas mums ir, tā ka tā pieejamā informācija brīvpējā tajā pašā internetā ļoti dažādas kvalitātes, ja? Un tas ir arī tas mūsu viens no lielajiem izaicinājumiem. Tad faktiski, nu, tad tās pašas pēdējās lietas, ko es gribēju pateikt, ir tās, ka būtībā, kas manuprāt ir tas, kas ir nākotnes darba tirgus, jā, ja mēs runājam par nākotni. Jā, tad tā pirmā lieta, protams, ir izaicinājuma tehnoloģijām. Tātad digitalizācija plus robotizācija plus mākslīgais intelekts. Futurologi ļoti dažādas min skaitļus, cik pēc 10 gadiem nebūs no mūsu esošajām profesijām. Vai tie ir 30% vai 50%, citi saka 60%. Jā. Katrā ziņā ir tas, ka nu, šī izaicinājuma pieaugs. Ja? Un otra lieta, protams, ka vēl vairāk pieaugs tas, un sabiedrība būtībā dalīsies divās daļās. Tie, kas spēj apgūt jaunas zināšanas, jebkurā vecumā, un tie, kas nespēs. Un tie, kas spēs, tie turēs laikam līdz, kas nespēs, tie atpaliks. Un tas ir vēl viens nevienlīdzības izaicinājums nākotnē pilnīgi noteikti. Ja? Vēl viens izaicinājums būs, ka visi šie ietver struktūras, piemēram, augstākā izglītībā, šis pats Boloņas process, es jau pieminēju, ja? Nu, tas ir patiesībā, nākotnē, es domāju, būs jādomā, kādā veidā izdarīt, jo sabiedrībā vajag arvien vairāk ātri un tūlīt un tieši pieņemamā laikā un veidā. Un tas ir tas, kas vajadzīgs. Un mums sistēmiski būs visiem jāpielāgojas šīm globālajām tendencēm digitalizācijai, nevis mums ir jāmēģina ielikties kaut kā otrādi. Un vēl noteikti blakus šai fiziskai mobilitātei noteikti vēl vairāk pieaug šīs digitālās mobilitātes loma. Es jums minēšu vienu piemēru no Valmieras. Ja, tagad bija pagājušajā gadu, mums ir tāda tradīcija, ka viens no Valmieras gimnāzijām labākie skolnieki, kas ir, viņi iet, mums ir vakariņas rektoru. Nu, un tad viņi runā, kas un kā, un tur jaunieši, un tā arī tajā gadījumā bija 4 jaunieši, un katrs stāsta, ko te viņš dara, un ko viņš dara brīvā laikā, un viens ir 10. klases, viņam 16 gadi. Viņš saka, jā, nu tagad viņam tas brīvais laiks ir mazāk, viņš strādā tādī Šveicas kompānijā, viņš tur virtuālā realitātei programmē. Es saku, kā, es saku, pastāst vairāk. Viņš saka, nē, nu, man interesēja bišķi tā programmēšana, es internetu atradu, pamācījos, es kā tāds freelanceris tur strādāju. Viņš saka, tagad baigi labi nopelni patiesībā un tā. Un ķirurģija ļoti smalkām lietām, ja, kas ir virtuālā papildinātā realitāte, kur Šveicas liela kompānija apmāca ķirurgus ar roku kustībām, kā viņam vajag pareizi operēt. Un šis mūsu 16-gadīgais jaunietis no laukiem, kas reāli ir no laukiem un mācās Valmieras gimnāzijā 2. gadu, viņš strādā tenī kompānijā. Un viņam nevajag ne to manu sistēmu, ne vispārēju. Un šādi cilvēki tikai pieaugs skaits. Tā kā, nu, tie ir mūsu nākotnes izaicinājumi. Mums visiem kopā jādomā, kā ar to visu sadzīvot un palīdzēt, lai tas attīstās vēl labāk. Paldies! Paldies! Paldies par enerģetisko runu. Ņemot vērā, ka iespējams jums, ja panels ievilksies, nāksies skriet projām. Viens jautājums, kas mums ienācās, kas ir Latvijas izmērien tautsainiecībai atbilstošā konkurences priekšrocība, ja mēs paskatāmies Eiropas līmenī no jūsu stāsta, ko jūs minējāt, uz izaicinājumiem, kur ir kāda iespējams jūsu skatījumā priekšrocība? Jā, paldies. Nu, manuprāt, mūsu priekšrocība atkal jāskatās nedaudz vēsturē, mūsu sabiedrības lielā elastība un atvērtums pārmaiņiem. Es teikšu, tehnoloģijas, tiešām tehnoloģija pielietošana, tas ir tas, ko mēs spējam izdarīt. Mūsu sabiedrības adaptēšanās spēja dažādās jaunās situācijās ir stipri augstāk, un patiesībā mēs redzam arī tai pašā izglītības sistēmē, ka visi šie digitālie procesi, kas ir, ja mēs paraugamies citās Eiropas saucamajās vecajās valstīs, ja, tad patiesībā Latvijas augstākā izglītība ieviesus daudz lietas ir daudz ātrāk šobrīd. Ja? Es teiktu, ka šīs strauji mainīgais, ja tenīs klasiskajās lietās, kur pie tām silēm es atvainojos, viņi tā labi nostiprināšies un nelaidīs klāt, bet mēs kā tādi maziņi un ātri, nu tā kā jebkurā ekosistēmā ir lielie dzīvnieki, ja, un ir mazie dzīvnieki, un mēs esam maziņi, un mums tā ātri jārīkojas. Ja mēs būsim maziņš un lēns, tas lielais mūs samīs vai apēdīs, tā kā mums jābūt ātrākiem. Līdz ar to šīs jums noteikti tehnoloģijas kaut kāda veida pakalpojumi, ja, jāskatās, nu, arī
kaut kādu pielietojumu, patiesībā zinātni, atrast kaut kādu tehnoloģiju, sociālu risinājumu. Tā, nu, es teiktu, tas ir pats galvenais. Jā. Paldies, paldies liels!